Tupkals ir lieliski virsotni priekš alpīnismu iesācējiem. Pa klasiku, protams, ļoti vienkārši. Rudenī vēl vienkāršāk nekā ziemā un pavasarī. Ziemā var būt ļoti augsts un sniegains. Bet te ir daudz apkārt vēl citu 4000-nieku. Jau tādi arī tehniskāki ir iespējams patāpt. Arī 4000-nieki, kas ir līdzīgi kā Tupkals, viegli sasniegami. Tad, ja gatavojās kaut kam un ir vajadzīga aklimatizācija, 4 km mazliet pāri, ļoti labi. Arī tādai patsāvīgai pieredzei, pirmai pieredzei kalnos, patsāvīgi kāpjot bez gidiem, bez pavadoņiem, ļoti labi. Varu ieteikt.